Sveiki visi cilvēki, šodien mēs esam atpakaļ, pagājušajās mēs palikām pie tā veiča, kur mums viņš no tās būri aizvilk, atcerāties, es viņu izvilku pēc tam pēc 2 minūtes, jo es man vajadzēju, es, nu vienkārši es nebiju gudrs, un aizgāju ciet. Tad mēs pildām misiju, mums vajag jāatvēt kaut kāds cietumnieks, pasāst pēc šitais ten čals ar asinības galvas, viņš mums ielēd šitie ten bāzē, un tad mēs tiem Džekam uzbāžamies, un viņš baidās no mums, pasties, mēs viņu tīk izmetīsim no viņa bāzes, tādas auto, pasties, nevan ierotas rokās, līdz sašausim, nu, ka mūtas grib, daudz, sasitīšim, vispār vēl, bet pasties, veicis, kur, kas sāpas, bet, ko viņi viņam, bet tā naudas, no kuriem, bet, dzert to dabūt. Es arī biju, bet tā spēle brīžiem nebija. Apsimies, ko mēs varētu uzlabot. Garage. Ko mēs varētu uzlabot garage. Garage. Da. Garage. Da. Garage. Da. Dun, dun, dun. Garage. Da. Garage. Pam, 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 pam. Garage. Da. Zini, kas ir? Garage. Da, ne? Ko es vēl runāju kaut garage? Da. Es gribu šitā. Viņš šitā te nelabi. Jā. Labi, maucam cilvēku prom. Maucam. Kur mums tajā jābrauc? Kaut kādu garažu mums jāizmanto. Kādu garažu, bet mums... Nu labi, paņemsim tā, kā viņš mums saka. No jau man galvot. What the fuck, es tik uzliku sūdīgam, bet kāds šķirīgi. Jūs visi bija labāks veicis, man liekas sūdīgāk tik virsū. Davai, davai, man raucam cilvēki. Postos, kā mums iet tā mašīna. Uzspiežam nitros un malcam pasās veicis aiz muguras kaut kur palīgi, bļa. Vienkārši pēc viņas visas apbraukšu, man ir pilnīgi vienalga. Man zin, ko skolā teica, ka es šito filmēju, tas es runāju kaut ko pavisam džinga, dinga, ringa, binga. Un tāpēc vispār es runāju džinga, ringa, pinga. Tāpat kā džinga, tāpat kā tā ringa. Ooooo, tu... Jup, tu esi tāds pro drivers. Bet arī būšu tāds miners. Tad bija... Labi, labi, dar mācību. Divi, jo, kā viņš iet, es nevaru vienkārši iet, viņš iet uz priekšu. Nu, var paķert, var paķert. Nevar paķert. Vai grūti paķert tās harpūnas tur ir. Kad jau mums tā nevar paķert. Iznīcinājām veici. Posēdījām vēl riepa līdzās, mēs būm! Paķērām to riepa. Mēs kādu misiju tagad pildam, izpildīsim šodien šo misiju. Īstenībā zin, kas es baigi senā video bijis. Es vienkārši teicu, šodien filmēju, es to līdzi lieku. Un zin, ka tas ir šodien, lai jūs zinātu, ka es šodien filmēju. 27. aprīlis, 2018. gads. Nākotnē. 27. aprīlis, saprotat, 27. aprīlis, es jums nemaloju, es šodien lieku, šodien filmēju un šodien ieliču. Es to visu daru ātri, es esmu fast and furious, man. Never stop, man, always grinding, man. Ok, man. Davai braucam, man. What the fuck, kur mums agriegās, ko? Ko tā tūkstesī mēs braucam? Jū, kur tūkstesis, ne? Mēs jau te vienos bijām.
ko mēs tagad darīsim? Hā, mums cietumnieks jāatvedi. Mēs atvedīsim viņam cietumnieku. Mums iepild mission, ja mums liek tādu misiju. O, redzi, drifta iegāja, man čals jau tā īstenis no drifta, es nerubīju. Kā viņš tā vēl griezties? Skipojam, neskipojam, pastamies šito filmu. Kas ir tas kaut šotguns viņam? Pasaidzi uz manām acīm, pasaidzi uz manām acīm. Man labi cilvēki, es vairs nerunāju klausoties. Nē, es runāšu. Varbūt. Labi šitādās, ka filmīs noteikti parasti nerunā. Bet zin kā, mēs esam spicie, mēs runājam. Dead a dozen times if you do, boy. We've come to deal. Nothing else. I got gas. Oh, pitch me, little man. Before I make a blood sport of your driver here. He's no ordinary driver. This one, no. He's sent to me by the angel combustion. Angel, we parlay with the water gods here. We desire to make way to the dead baron. We sanct him. Viņa pārāk ilgi nerunā, man tā vismaz liekas. Ko viņa vispār no maniem gribēs nerabīja viņa kaut ko runā? You'll have one chance for me. Visi cilvēki, mums viņš atļāva. Un kas tagad? Mēs esam kaut kādā jaunā bāzē, jop, vai baigā misija, es teiktu, bet tik grūta misija bija, ja ar posties tā mašīna gļičo atpakaļ gaitā. What the fuck, kas tagad notiek? Atkal kaut kur citur mēs esam. Kāds tas sākārs? Make do for now. I'll find you welding wire. Gutak. Kur mums ir tas welding wire? Ā, te patās. Cilvēki, normāli mums to mapu jāsajarukā. Jūs vispār saprotat, es vienā mapē tikko, kad es pirms tam biju, es ķipu šito ten sūdu sataisīju kaut kādu līdzīgu. Kolēks kāpeldē game, es tur nezinu. Ā, what? Ā, paga! Assemble a crew that will kolēks kāpeldē. What the fuck, ķipja man spēle ir izslēgt, viņš man krās tos skrapus, un tas man ir vajadzīgs, cik man tagad ir skrapi? 433, normāli. Tad es pats, vai ne, vēl kolēk skrap from Malde feet and vehicles feet in this time. Ok. Savācam viņam to vadu. Normāli es varu nopelnīt tā. Esam atpakaļ. Viņš mums mašīnu uztaisīs rītīgā otro. Un kaut kāda vāda. Es nezinu, vai vāda, bet vienkārši. Skrapa. Nā, mums pašiem jāuzlabā. Kas tas tāds? Ok, bet ko viņš dod? Ko viņš dod? Nezinu. Increase around... ...Combore by 20... Nu, kāpēc viņš man šito gribēs liek? Hm.
nezinu, bet viņš man ķipa liek, lai šī, bet man šitais ir labāks. Redzi? Bet viņš man liek šito likt. Kāpēc? Un kas mums te vēl ir? Šitāds, šitāds. Un baigās mašīnīts mums ir. Un kas mums tālāk jādara? Kāds Jack mums ir attaisa, tāpēc? Okei, okay, nu. Preģ! Cilvēki, es esmu tāds autists, mums vajadzēja šito izdarīt un īstaidu, mums visi izpildīti. Kāds sakars? It won't be complete until we get the V8 from Gastown. Indeed. Yeah, and maybe not even that. Nu, kas mums tagad notiek? Jo mums te ir skraps cilvēki. Good, brother. Un zini, kā mums tā ir jādara cilvēku opšam, mēs darīsim tādu lietu, ka šī ir mūsu sērija, mēs dabūjām jaunu māju, un nākamā sērija būs atkal drīz, tātad, un kaut kā drīz es atkal ielikšu, un šī bija, es domāju, nu, lai jums kaut ko paskatāties, varbūt tā nebija tik interesanti, bet nākamā būs interesanti. Nu, davai, cilvēki, uz redzēšanos, te bija Kristers, bye bye!